to kopdzīvības likumu ir tā, es esmu ļoti apvainojusies uz šo valsti, es esmu tiešām ļoti apvainojusies. Tas ir super pazemojoši, ka man, pieaugušai sievietei 40 gadu vecumā, ka es nevaru atrisināt kaut kādas elementāras lietas. Nu jā, viss var sanākt, bet nu, tā kā tu gribi, lai tās lietas būtu nokārtotas. Nu, mana mamma ar tēti izšķīrās tad, kad es gāju, kad man bija kaut kādi 3 gadi, un es sāku pie tēta braukt tikai, nu, tādā apzinātā vecumā, man nebija īsta attiecība, man, es izjūtu to kaut kādā ziņā, nu, es domāju, tāda sabiedrības spiediena, ka tās attiecības ar tēvu ir kaut kas ārkārtīgi svarīgs, un tur tajās ir jāinvestē, un tad es nolēmu apzināti investēt un tikties ar viņu un braukt pie viņa, viņš dzīvoja Tilžā. Un tas bija diezgan tā kā tāls brauciens, un es redzēju, ka manu māmu tas, viņai tas nepatika, viņa nebija baigi priecīgā par to, jo tētis nebija ārkārtīgi mūsu finansiāli atbalstījis, viņš bija darījis visu iespējamo, lai maksātu maksimāli zemes alimentus, protams, viņš arī bija alkoholiķis, protams, ka viņš bija bijis vardarbīgs, un, bet nu, es tiešām viņu apbrīnoju ar to, ka viņa tolerē šo, un pat tā kā tētis, jā, protams, brauc, viss ok. Nu, tad es tad ar to tēvu, tad es arī tikos diezgan ilgstoši, un bet nu, kaut kad vidusskolā, šķiet 11. klasē, es tiešām pārtraucu ar viņu attiecības, jo es redzēju, ka viņš nu, nevar atgriezties pie nedzeršanas. Viņš visu laiku atsāka dzert, un nu, līdz ar to tur tas vienkārši, nu, es šajā nevarēju vairs investēt. Un, nu, viņš arī nomira, tad, kad man bija kaut kādi 23 gadi. Tas vispār bija godīgi sakot diezgan liels brīnums, tādēļ, ka tad, kad es gāju 11. Klasē, viņam bija ciroze, un viņš gandrīz no tās cirozes nomirs, un viņam teica, nu, ja jūs turpināsiet dzert, jūs viņš nomirsiet, nu, viņš galvenais ārsts Bau rajonā, ja? Kurš tā kā bišku tādas lietas zina par šo, un viņš tā kā tā vai tā turpināja dzert, un ļoti ilgi nodzīvo, izrādās no cirozes tik ātri nemaz nemirst. Nu tā, tad man bija patēvs, mamma apcējās otro reizi, bet es tā kā man mamma mediķis, viņa strādāja diennaktīs, viņa ir radiologs, līdz ar to es dzīvoju lielākoties, kamēr līdz kodai 5. klasē pie vecmāmiņas, jo nu, tas vienkārši nebija nomenedžējums bez auklēm. Un, tā, un tad es tā iepazinos ar to savu patēvu tādā ilgākā laika periodā, un tieši tad, kad man bija tie tīņi gadi, līdz ar to man nevisai labas attiecības izveidojas, bet nu, arī viņš bija alkoholiķis. Diemžēl tāda, man liekas, tie, tās paudzes vīrieši tur ļoti liela daļa bija. Apmēram pirms kādiem 10 gadiem, bišķīt vairāk kā pirms 10 gadiem, mēs kopā ar Ingu Aili sanācām kopā un nolēmām, ka mēs varētu uz 8. martu izdarīt kaut ko jēgpilnu, kas būtu tiešām par sieviešu tiesībām, par nu, izaicinājumiem, ar kuriem mūsdienās sievietes saskaras. Un nevis tur tā kā par puķu dāvināšanu, par to, ka sieviete ir tur biroja rota. Un viņa teica, vajag uztaisīt sieviešu stand-upu. Es teicu, stulbideja, jo sievietes nav smieklīgas un vispār nevien nepiekritīs šajā piedalīties, un vispār, kas tas vispār par muļķībām. Bet nu, beigās izrādījās, ka sievietes ne tikai gribēja piedalīties, bet viņu ir diezgan daudz, kas šo dara. Un sākumā es biju es, bet tad man kaut kā likās, ka man vajag nodalīt šīs te manas. Un tā kā es neesmu māksliniece, es neesmu režisore, es neesmu rakstniece, es esmu cilvēks ar parastu darbu, parasto cilvēku darbu. Un līdz ar to man gribējās tomēr tā kā nodalīt šīs lietas, un es pamēģināju uzvilkt arī to parūku un to masku. Un es sapratu, nu, ka šis īstenībā ļoti grūti strādā, kad es varu būt, nu, Džēmas Sudraba nav es, viņi ir tā kā tēls. Viņa pasaka lietas, kuras, nu, es nekad neteiktu. Viņa pasaka tās tādā veidā, kurā man nekad nebūtu drosmes vai nekaunības teikt. Es vienkārši zinu, kas ir Džēma Sudraba. Mēs par šiem 10 gadiem, protams, viņa ir tā kā kļūsi īsta, jo bija kaut kāds viens brīdis, kur pēc stand-up pie manas atnāca Brigita Strauda, un viņa teica, tev vajag saprast, kas tu esi. Nav skaidrs, tu esi.
kas ir tā Džēmiša sudraba, ko viņi domā, kādas ir tur viņas vērtības un kā, kas viņa vispār ir. Un es jutos tik šausmīgi aizvainot. Man likās, kā vispār viņa uzdrošinās ar mani, viss ir kārtībā, es visu zinu, kas es esmu. Bet īstenībā es biju tik aizvainot, protams, tāpēc, ka viņai bija taisnība. Es nebiju nodalījis un tagad vienkārši es esmu tiešām to nodalījis. Un laika gaitā vienkārši es, nu, tā kā... Zinu. Nu, viņa ir nekaunīga. Džēmiša sudraba ir vienkārši ritīgi nekaunīga. Viņai nav nērti kopumā. Man liekas, komēdija strādā tad, kad viņa bišku pārkāp cilvēku robežas. Un tur ir jautājums, vai tu jūti, cik lielā mērā viņas var pārkāpt un cik lielā viņas tu jūti, ka viņas... Tu nesajūti to, ka tas ir okay. Un tas, kas man šķiet interesanti, ir tas, ka es vēroju Džekus, kas nodarbojas ar komēdiju. Viņi var būt daudz rupjāki. Viņi var, principā, 10 minūtes runāt par dibanu jokiem, kaku jokiem un viss tā kā, jē, cik forši joki, kā cik smieklīgi. Un tad, ja tu iznāc uz skatuves priekšā, tu esi sieviete, ir sabiedrības gaidas par to, ka tu tā vai tā, pat tad, ja tā ir it kā tur atvērta sabiedrība, cilvēki, kas iet bieži uz mākslas pasākumiem, kas jau sagāja to, ka bišķīt viņa robežas tiks pārkāpts, jo tā ir komēdija. Viņa tā vai tā īstenībā nav gatava dzirdēt tā kā vagīna. Ak, Dievs, kāds nu, skatūs pateica šo vārdu. Nē, nu šis nu, gan galīgi nav okay. Ir bijis tā, ka nu, pēc tam pie bāra tu stāvi un cilvēki runā savā starpā un saka, nē, tā jau bija okay, bet nu, ak, Dievs, nu, cik bieži tā vagīna ir jāsaka tieši. Labi, es esmu politikā nevis ilgi bijusi, bet tā kā ļoti neilgi bijusi. Tas bija nepilns gads. Nu, tas grūti iet kopā, protams, un es domāju, ka katrai politiskajai partijai ir vienkārši jāizvērtē, nu, vai šis cilvēks nodara ļaunumu politiskajai partijai, vai viņš dod kaut kādu pozitīvu piemesumu. Un tās politiskās partijas, viņas ir, tur nav nekādu ārkārtīgi tur. Ieliksim šo cilvēku pirmajā vietā sarakstā, tāpēc, ka viņš ir tik jauks un mums visiem tik ļoti patīk. Nu, nē, nu, viņi realistiski skatās, nu, tā kā nobalsos par tevi vai nenobalsos, vai tur ir kaut kāda vei vilkne, vai tu vari salikt tur divus teikumus kopā, vai tu īsti nevari, vai tu vari uzrakstīt vienu tekstu, vai tu nevari. Nu, tā kā cik, vai tev ir kaut kāda zināšanas un ekspertīze, vai viņas nav. Un es domāju, ka... es kādu laiku domāju, vai es neradu draudus ar šo te savējo citu personību. Un tas ir tas, kas jālēm partijai. Nu, tā kā tā nav manējā arī... Es domāju, ļoti grūti dzīve ir cilvēkiem, kuriem ir tikai politika viņu dzīvē. Kur nav nekādas, kur tu nonāci esi 20 gados politikā, caur partijas jaunieši tur to... kad to saucās to jauniešu organizāciju, pēkšņi tevi ievēlē 4 gadu saimā, vēl 4 gadu saimā, vēl 4 gadu saimā, un tev ir tā kā 40, ja, vai tuvojas 40, tu savā dzīvē neko citu neizdarīsi, kā tikai bijis pēdējos, tur es nezinu, 10 gadus, 15 gadus politikā, un man liekas, ka tad tev ir bailes par to, ka, kas notiks, kad tev neievēlēs, un tad, kad tev neievēl riktīgi, man liekas, cilvēks aiet bieži vien sviestā. Tāpēc man liekas, ka Nu, es pati priekš savas mentālās veselības negribētu turēt sev tikai to grozu, kur ir politika, jo man liekas, ka tas ir, nu, tas ir arī ļoti, tā vide ir gana brutāla, nu, tā teiksim. Es domāju, privātajā dzīvē es sākotnēji, man bija tas teicamnieces tāds sindroms, es tātad vienmēr esmu ļoti labi mācījusies, es esmu darījis visu, kā vajag, visu, kā pareizi savā dzīvē, un tā, jaunas meitenes, ir cevišķi manas paudzes jaunas meitenes, mēs tikām audzinātas ārkārtīgi heteronormatīvā vidē. Tas nozīmē, ka tu esi vērtīgi, tad, ja zēni tev pievērš uzmanību, tu esi vērtīgi, tad, ja tev ir boyfriends, tad, ja tu esi precējusies, tad, nu, vispār tas ir, nu, brīnišķīgi, tu esi kaut ko savā dzīvē sasniegusi bērni, tas ir vēl labāk, un tu dabiski izvēlies to savas dzīves ceļu. Tu tā kā dzīvo visu laiku savu lielu daļu savas uzmanības uzliekot uz attiecībām. Nu, tā kā, kad man būs tur tas boyfriends, kad kāds tur, vai viņš atrakstīja, vai viņš neatrakstīja, tā kā, es nezinu, godīgi sakot, es tiešām brīnos, ka es ieguvu augstāko izglītību. Tas tik daudz laika es pavadīju sēžot un beinot izdomāt, ko šis zēns rakstot man īziņu, kā iet
īstenībā ir domājis, un vai man viņam atbildēt tagad vai pēc 3 dienām, bet nu kā tas būs, ne, man jāpazvan draudzenei, mēs tad ar to draudzeni parunāsim par šo. Viņai ir tieši tāda pat situācija, mēs tad veselu vakaru tā vietā lai mācītos, ne, mēs tagad 6 stundas. Kā tev liekas, būt, ko viņš domāja? Nē, nu jā, bet saprot, tajā reizē, kad mēs satikāmies, tad viņš teica tā, jā, un tu vienkārši tā kā gadus pavadi šādā te kaut kādā muģeklī, kur tu esi tā kā attiecībās ar cilvēku, kurš nu, tā kā nav ne noliecis, ne apstiprinājis, ka viņš ir tajās attiecībās ar tevi. Un es nezinu, es kā runāju ar tādām jaunākām sievietēm, un viņas zina, par ko es runāju. Nu, ka tie džeki tajā agrīnajās, tajā nobriešanas periodā, ka viņi ir tik, nu, tas viss ir tur tāds... Nesaprotams, tas status ir. Un, bet, nu jā, un tad es vienkārši biju visu laiku tajā murskulī, heteronormatīvajā, un nav baigi daudz laika arī nu, tur tā kā introspekcijai par to, kas es esmu, ko es vēlos. Un, es vispār diezgan mazas par šo domāju. Es arī tagad, godīgi sakot, nevaru teikt, ka es ārkārtīgi daudz laika vēltu šādām lietām. Man dzīvesbiedri ir vairāk tā kā uz introspekciju orientēti. Es vienkārši daru, nu tā kā, nu šī lieta, nu tagad es darīšu šo lietu, šī lieta, nu tagad es darīšu šo lietu. Es tā kā diezgan vienkārši eju uz priekšu, un es domāju, tas ir iemesls, kāpēc es tikai pēc 30, kā ļoti daudz sievietes sapratu, ka es īstenībā nu, līdz galam heteroseksuāli neesmu. Un tā, un es vienkārši ļoti ceru, ka tai paudzē, kas būs, nu, tā kā, kas tagad aug, nu, ka viņiem vismaz tā izpratne par to, kas tu esi, nu, ir citādāk, un ka meitenēm, es vienkārši ļoti, ļoti ceru, ka vienkārši meitenēm nav jāredz tā pašvērtība tik lielā mērā caur attiecībām, nu, ka viņas var atļauties, varēs atļauties sevi tā kā īstenot, kā sevi, bez tās attiecību prizmas. Man tā izpratne, mainījās diezgan strauji, jā. Es ilgstoši jūtu, ka tās manas attiecības, kas man tajā laikā bija, ka viņas ir beigušās, ka es nezināju, kā to izglābt. Un, nu, es biju izlasījis Elizabeth Gilbert's Eat, Pray, Love. Man ļoti patika. Pēc tam es izlasīju Elizabeth Gilbert's grāmatu Committed. Un tā grāmatu Committed bija par to, kā saglabāt attiecības. Un es viņu izlasīju, es domāju, nē, nu man ir tagad jādara viss iespējamais, lai saglabātu tās mūsu attiecības ar manu vīru. Un, un tur bija rakstīta tāda lieta, ka visaugstākais risks attiecībām ir tajā brīdī, kad tu pēc darba ar kolēģi sēdi, dzer vīnu, un tu pārunā ar to kolēģi lietas, kas tev īstenībā būtu jāpārunā ar dzīves biedru. Un es ritīgi pieķērošu šai lietai, es domāju, šo es piefiksēšu. Jāturās pa gabalu no visiem večiem, vienkārši ne ar vienu, nevienā brīdī vakarā es nepavadīšu laiku, nekādas vīnu dzēšanas, neko vienkārši turieties no manas pa gabalu, es esmu tā kā high risk zone, jā. Un tā, bet nu, es neredzēju to risku tajā, ka tā kā es ļoti satvinājos ar citu savu kolēģi, ar sievieti, un protams, ka mēs sākām dzert to vīnu pēc darba, un protams, ka es sāku dalīties ar tām lietām, ar kurām man varbūt būtu par dzīvesbiedri jādalās, un es vienkārši izveidoju šo te ļoti spēcīgo, mums izveidojās šī te ļoti spēcīga garīga saikne, mēs vienu otru zinājām jau ļoti ilgi, tas nebija tā, ka tā bija tāda, nu, es viņu satiku, un tā kā, viss, tagad mēs būsim kopā mūžīgi mūžos. Nē, nu, mēs vienu otru pazinām, bet es nezinu, es tiešām līdz galam nesaprotu, kā tas darbojas, kā tas var būt. Nu, kad tu to otru cilvēku, nu, ieraugi pavisam citādāk, un man liekas, ka tas ir saistīts ar to, ka, nu, mēdz tur teikt par to, ka kā tad tur, kāds tur nozaga kādam vīru vai sievu, kāds tur ielīdz svešā ģimenē, nu, šitās te visas lietas. Nu, man liekas, ka tas nav iespējams vienkārši, ja tev tā sirds ir atvērta kaut kādā brīdī, nu, tad arī tas cits cilvēks var ienākt. Ja tev viņi ir ciet, tev tādi visādi kaut kādi cilvēki, kas varētu tur, ar ko varētu potenciāli būt attiecībās, tu viņus vispār neredzi un viņus ignorē. Un šobrīd ir tā, ka es tiešām varu, man ir tā sajūta, ka es varu īstenot sevi vislabākajā iespējamajā veidā, jo man ir gan radošā brīvība, gan arī tas atbalsts no manas dzīvesbiedras puses, un es arī redzu, kā viņa radoši attīstās, un
viņai rodas dažādas jaunas iespējas un jaunas idejas, un mēs vienotru atbalstam. Un es to redzu kā nenormālu privilēģiju, un es zinu, ka Latvijā cilvēki parasti sevi redz kā upurus, vai nu katrā ziņā neprivileģētu sabiedrības daļu. Un man liekas, ka tas ir ok atzīt, ka dažas privilēģijas tev ir, un es tiešām redzu un es atzīstu to, ka dzīvot ar sievieti ir vienkārši vieglāk, tādēļ, ka mēs esam divi cilvēki, kas zina, ka tas pots ir jānotīra. Mēs esam pēc bērniem, ja? Mēs zinām, ka ir, nu, es nezinu, tā pāna ir jānomazgā, nu. Mēs abas divas, mums savām ir vērnes, ok, šis ir, ir mēs vakarā būsim mājās, mums ir kaut kas, ko ēst, nav ēdamā, ok, nav ēdamā, kas jāpiepērk, nu, fiks aizējami piepērkam, kaut ko uztaisam ēst, nu, tā, visa tā pienākuma dalīšana mājās, man vispār nav jāstraucās, man teikt jābrauc komandējumā, es aizmirsu pateikt, ka man īstenībā ir rītdien jābrauc komandējumā, man vispār nav jāsatraucās par to, ak, Dievs, bet kā viņa izdzīvos, es lasu, ko man kolēģis dažreiz raksta, man liekas, ak, Dievs, viņām ir tā kā vēl viens zīdainis, tie vīrieši vispār neko paši nevar izdarīt, es nezinu, vai viņam pietiks ēdien. Viņš nomirs badā, kamēr viņa sieva ir projām tiešām, vai tā kā, es nezinu, es savu vīru tomēr ar bērniem nevaru atstāt, jo neesmu pārliecināta, ka viņi izdzīvos, tāpēc bērni, vīram ir sataisīts ēdienas atskapī pieaugušam vīrietim, un tad tie bērni tiek nodot mammai, jo viņš netiks galā ar savu bērnu, vīrietis netiks galā, man tas liekas vienkārši outrageous. Tad, kad es izšķīros, mamma ļoti cerēja, ka es atradīšu sev bagātu vīru ar mašīnu. Kad beidzot, es varēšu vienkārši būt bezrūpīga un bagāta un laimīga. Mana mamma ir izgājusi caur 90. Nauda ir nenormāli svarīga lieta viņai, un tas ir pilnīgi normāli, un, protams, arī es izgājusi caur nabadzībai. Tā kā līdz ar to, protams, arī man tas ir ārkārtīgi svarīgi. Nu, lūk, un mamma bija vīlusies vairāk par to, ka tas nav miljonārs. Ja tā būtu miljonāri, viņa būtu tā kā ok. Bet Mārta nošarmēja manu mammu ar tādām triviālām lietām, kā piemēram to, ka ja mammu kādreiz vajag kaut kur ar mašīnu aizvest, Mārta vienmēr to izdara. Ja vajag kaut kādu veidu tur palīdzību, nu, viņam tas vispār nav nekāda, nu, kā tā ir ģimene. Mēs viens otru atbalstam, vienam otram palīdzam. Un tā līdz ar to mamma tur sākumā bija tur tāda bišķi sašatusi un tā kā neapmierināta. Turklāt man nebija jānāk ārā no skapa, viņa vienkārši saprata. Viņa teica, es saprotu, kas jums tur notiek. Nu, tā lūk, un tā, un tad dažreiz viņai kaimiņi vai tur kolēģi, nu, protams, ka jautā, kas tur, jā, kas tad tur viņai tur notiek, un tiešām viņa tur ar to sievieti dzīvo kopā, jā. Un mamma vienmēr saka tā kā, jā, un viņā viss ir brīnišķīgi. Viņas vienotru atbalsta, un viņas bērni mīl viņas abas, un viņā viss ir superīgi, tā kā lūdzu, nevajag uzdot stulpas jautājumus. Tā kā nogriež to, man es vienmēr ļoti lepojos. Ha. Kopumā, ar to kopdzīves likumu ir tā, viņam jau, viņš ir tā kā tik nenormāli gaidīts. Vienkārši, godīgi sakot, man šķiet, pirms kaut kādām divām reizēm, kad tas tur kārtējo reizi tika vazāts kaut kur pa Saeimu, un es tiešām ļoti cerēju, jo nu, bija tā sajūta, ka šoreiz izdosies, un ka viss ir kaut kāds lielāks plāns, ja, kāpēc viņš tur ir parādījies Saeimas gaitiņos atkal. Un kad tajā reizē neizdevās, es sapratu, ka nu, es šim vairs nesakošu līdz. Es, godīgi sakot, man varbūt es, man pat ir grūti saņemties šērot, tā kā, parakstiet manu balsi, es neticu tam. Es esmu ļoti apvainojusies uz šo valsti, es esmu tiešām ļoti apvainojusies. Tas ir super pazemojoši, ka man, pieaugušai sievietei 40 gadu vecumā, ka es nevaru atrisināt kaut kādas elementāras lietas, tā ir kā, tas ir šausmīgi patronizējoši, kad ir jāmēģina sarunāt, tur vienoties, protams, visu var sarunāt. Nu jā, visu var sarunāt, bet nu, tā kā tu gribi, lai tās lietas būtu nokārtotas. Un, jā, nu man ir liela frustrācija pret valsti, ka viņi nav to varēs atrisināt. Es domāju, ka es sapņoju visvairāk par tādu brīvību. Es uzskatu, ka nu, tā labākā lieta, ko es varētu sasniegt savā dzīvē, ir, ka es varu nedomāt par naudu. Es varu darīt lietas, nedomājot par naudu. Tātad man gribas darīt šo projektu.
Es viņu daru. Man īstenībā šobrīd gribas vairāk atpūsties. Es nedarīšu šo projektu. Un tāda finansiālā brīvība, es domāju, tas ir kaut kas tāds, kas man šķiet vilinoši. Kas tā, ja, un, protams, man ir arī tā sajūta, ka nu, es palieku vecāk, bērns tur sāk pieaugt un tā. Un tad man liekas, ka varbūt es vienkārši pārāk daudz laika pavadu pelnot naudu. Man liekas, ka es diezgan esmu tādā mierā vispār ar to, kas es esmu, kur es esmu. Un, man nav... Man liekas, ka es vispār tāds vidēji statistiski esmu tāds parasts, normāls cilvēks ar maziņām traumiņām, ar kurām apmēram tu esi tā kā ticis galā un vari dzīvot diezgan tā kā pilnvērtīgi dzīvi. Es vispār domāju, ka nu, principā to, ka man ir problēmas ar... Nu, man, piemēram, agrāk bija riktīgi problēmas ar dusmām. Ja, ka es nevaru, es biju paliku ļoti dusmīgs bērniem, es nu, nekad tur nebija fiziska vardarbība, bet, nu, protams, kad es ļoti labi zinu, ka tā vardarbība, viņa ir arī, nu, tajā, ko tu pasaki, kā tu pasaki, cik tu ātri paliec dusmīgs, un ka es nevarēju to kontrolēt, un es arī, man, un es nevarēju īsti labi ar to tikt galā, bet kaut kādā reizē vienkārši, Un vispār, tas vispār kaut kā atrisinājās samērām vienkārši man dzīves bija tā kā man sāka teikt, ka tev nu, kaut kas nav riktīgi. Un tā kā, ka tu ir kaut kādi tādi brīži tavā dzīvē, kur tu nu, paliec tā kā strauji, tur tūts dusmīga, vai kur tu vaino visus, ja, tur kaut kas tev pašai noteikti, bet tu vaino mēģini atrast, meklē kašķi. Un tad mēs mūsu mājās ieviesām tādu lietu, ka tā kā niķītis, ja kādam ir. Un tad tu vari atzīties arī. Ir pilnīgi okay atzīties, ka tā kā tu saki, man ir niķītis. Un tā vai arī vairs neabižoties, ka tā kā, nu, tā kā Marta pasaka bērniem, mammai tagad ir niķītis, viņi tagad viss skaitina, tas ir okay. Mēs tā kā, mēs vienkārši pišķī tā kā liksim viņu mierā. Un tā, un man liekas, ka šī tā it kā tāda bērnišķīgā stratēģija ir diezgan labi nostrādājusi, jo saukt to par tā kā, es esmu neadekvāta vai tur es esmu dusmīga vai tā kā šobrīd, nezinu, kaut kādos tur tādos smalkākos vārdos, tas uzreiz baigo smagumu uzliek, bet tā kā, kad tu nosauc to par niķīti, tas arī kaut kā uzreiz kļūst tā kā atrisināmāks, man liekas. Un nu, dīvainā kārtā es esmu tikus galā ar tām savām dusmām, varbūt es īsmā ar viņam neesmu tikus galā, bet bērni ir izaugši lielāk, bet nu, kopumā man liekas, ka kaut kādā brīdī es... Dieva žēlstība tiku ar šo galā. Jā, es esmu ļoti, ļoti laimīgs cilvēks. Man dažreiz ir ļoti bail no tā, ka es jūtos laimīga un ilgstoši. Nu, ka tas ilgstoši notiek, ka es vienkārši esmu laimīga. Jo, nu, mana babiņa vienmēr teica, ka no dzīves nevajag prasīt daudz. Un līdz ko tev dzīvē būs labi, tā uzreiz citi tev noskaudīs un tas viss beigsies. Un kaut kā vienmēr, tā kā man ir bišķi bailes, tā kā, kas, tā kā, gan jau kaut kam sliktam ir jānotiek. Par šo te laimu man būs jāmaksā. Kaut kur tā dzir sirdī man ir tādas bailes un bažas. Kad tas nav okay, citi cilvēki cieši, citi cilvēki, tik daudz cilvēki ir kaut kādās šausmīgās attiecībās, nevienlīdzībā, vientulībā. Un kāpēc es esmu tik laimīga? Kam? Par ko? Es neesmu neko īpaši labāk izdarījis. Tad man tas liekas nepelnīti.